Re, viss ēters ir te! Mēs ejam palikt par mākoņiem un aizslīdēt ar kokiem un stādiem. Mūžīgais mākonis – Linarda Tauna pirmais un vienīgais dzīves laikā tapušais dzejoļu krājums. Šodien cilvēkam ir kā parola, kas atver logu uz citu dzejnieku realitāti. Vincents Van Gogh gleznes, uz kurām viņš noteikti ir skatījies rakstot, tas pat ir piefiksēts, ka viņš šķirstīja mākslas albumus un attiecīgi ir uzrakstījis dzejoļus. Nu, tad, piemēram, šis gājiens ar saules puķēm vai šeit ziļā. Man gobu kartu peļēdāju. Linards Tauns īstajā vārdā Arnolds Mikls Bērs Bērziņš ar saknēm Ragacīmā, vēlāk ar trimdas dzīvi Vācijā un Amerikā, ir šī gada simtgadnieks. Par viņu dzīvi ir maz liecība, un no detaļām izstādes mākslinieca Anna Henrikstone izveidojusi stilizētu dzejnieku darbistabu. Man Tauns ir uzrunājis ar savu ārkārtīgi krāsās gleznojošo dzeju, nevelti viņš mēdzis ir rakstīt, lūkojoties uz mākslas albumiem un iedvesmojoties no mākslas, un tas ir tik ļoti pārņēmis viņa dzeju, man liekas, viņš glezno ar vārdiem. Viņš glezno, un tā gleznošanas maniera, tur ir kaut kas tik ļoti arī tajā pašā laikā tāds viegls, impresionistisks, tas netverams. Fonā skaļ valsis, iespējams tā sarunājās Tauns ar saviem draugiem Ņujorkā. Literārajā brālībā Elis Ķēķis. Viņa devīze bija, mēs nākam atjaunot ticību, ka neesam vēl miruši. Mēs radījām šo scenogrāfisku poēmu par Linarda Tauna dzīvokli, kas ir pilns ar mazmazītiņām lapiņām, kas ir pilns ar šiem te mākslas albumiem, viņa iedvesmotājiem. Un, protams, neiztrūkstoši ir arī saldā dzēriena pudelīte, kas viņu uzturēja mož tajā brīdī, kad viņš atteicās lietot alkoholu. Un tas arī bijis viņa visražīgākais dzīves posms, kad viņš ir uztapinājis krājuma mūžīgais mākoņus. Ja patiesi ir vēlme iepazīt dzejnieku, atbildes meklējums starp dzejas rindā. Izstāde ir arī stāsts par pūgu un vientulību. Dzērienu paliktnītis, uz kura ir rakstīti vārdi Linarda Tauna apgaismošanas fondam. Draugu kopa, šis Elis Ķēķis, nodimināja Linarda Tauna apgaismošanas fondu, lai savāktu naudiņu rēķiniem un lai Linardam nebūtu jāsēž tumsā. 30. novembra vakarā kultūras telpā Tintnīca, Pulka ielas krātuvē, būs muzikāls saruna – plīvošana ar pilsētu, kur viesosies mūziķi Ieva Akurater un Aivars Hermanis. Par Linardu Tauni stāstīs arī literatūras zinātnieki. Izstādi varēs aplūkot līdz 1. septembrim. Ilze Strenga, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.